tāds, kas ir aizrāvies ar savu darbu, viņam ir tāda konkrēta interese par konkrētu lietu, ko jāuztver kā radoša personība, kas spēj radīt kaut ko jaunu, kas vēl nav bijis pasaulē. Un tas rezultāts nav kā pašmērķis viņam, ka viņš grib tikai pašapliecināties bet tas viņam ir sirdī iekšā, ka viņam tas šausmīgi patīk, un viņš tiecās pēc tādas savas pilnības šajā sfērā. Un tad tā pa starpu sanāk automātiski arī viņš ar to var arī nopelnīt. Bet tas ir vienmēr tādam īstam, talantīgam inženierim otrā plānā. Ir izveidot šī profesionālā maģistra programma, un mēs esam saņēmuši licenci. No 1. septembra mēs tātad piedāvājam uzņemšanu jau šī jaunajā programmā. Šī programmā mēs pat esam paredzējuši tādus papildus kursus, izlīdzinošos kursus, tiem, kas, teiksim, ir mācījušies telekomunikācijas, ka, lūk, viņiem būs tāds visaptvarošs kurs par elektroniku, lai viņi pamatlietas varētu apgūt, pamatojoties uz to iepriekšējo pieredzi, kāda mums ir. Studijas kopā ir 44 kredītpunkti. Ja 40 kredītpunkti ir 1 gads, tad vēl 4 kredītpunkti nāk klāt. Tas ir drusciņi vairāk kā 1 gads ir studijas. No tiem obligātie priekšmeti ir 26 kredītpunkti. Tad ir specializācijas priekšmeti 16 kredītpunkti un pedagoģija 2 kredītpunkti. Vēl ir paredzēta prakse 32 kredītpunkti un maģistra darbs ar projekta daļu. Prakse un maģistra darba izstrāde, ko mēs ceram, ka viņi varētu veikt firmās. Un tur vēl drusku paralēli tie 4 kredītpunkti notiek arī studijas. Tad 1 gads studijas un tad viņi praktiski iet praksē. Tāda ir šī struktūra. Šeit ir tie obligātie priekšmeti, kas ir studijas programmas pamatā. Tātad radiolīnijas, kur māca arī antenas, radioelektronisko sistēmu modelēšana un analīze, mikroprocesoru un mikrokontroleru pielietošana, tad mobilās sakaru sistēmas, radiouztvērēji, datu pārraides interfejsi un protokoli, televīzijas sistēmas un darba aizsardzības pamati. Tad ir vēl zinātnes tehniskā informācija un dokumentācija, tad ir 2 studiju projekti un vēl pēc izvēles psiholoģija vai pedagoģija, kas atkal ir obligāts priekšmets maģistriem. Tātad tie ir obligātie priekšmeti. Tad specializācijas priekšmeti kopumā 14 kredītpunkti, radiofonija un elektroakustika, tad ir apsardzes iekārtas un tehnoloģija, elektronikas tehnoloģijas vai elektroniskās komunikācijas. Tas ir tas priekšmets, ko es teicu, kur ir tos robus aizpilda. Atkarībā no tā, ja viņš, piemēram, mācies telekomunikāciju programmā, tad viņam ir elektronikas tehnoloģijas. Un inovācija menedžments, ko es jau pieminēju, un datoru pielietojums inženieru darbā. Protams, ka visi uzņēmumi grib ļoti labus darbiniekus, un tāpēc gaida no mums spēcīgus kadrus, kas ir profesionāli sagatavoti. Tad pirmkārtām teorētiskās lietas, ko cilvēks pats par sevi neapgūst darba vietā, tā ir matemātika. Tā viena no lietām ir fizika tāpat. Tad no fakultātes mēs gaidām pastiprināt teorētiskos disciplīnas, iemācīt studentiem. Ja cilvēks pretendē uz laba inženiera lomu, tad ar fakultātes mācībām vien nepietiks. Viņam jābūt savai personīgai interesē par kādu tēmu. Un tā viņam ir jāattīsta vai fakultātes ietvaros ārpus parastā mācību kursa, vai pašam jāmeklē kāds uzņēmums, vai arī galu galā var arī mājās nodarboties ar kaut ko ļoti interesantu. Bez tehniskajiem speciālistiem, kas mums ir vajadzīgi izstrādes nodaļā un ražošanā, mums vēl vajag ļoti daudz dažādus citus speciālistus, kas darbojās citās sfērās, bet kur tāpat ir nepieciešama tehniskā izglītība un zināšanas un izpratne, tāpēc, ka mēs esam tehniska kompānija un nodarbojamies ar, tas mūsu produkts ir ļoti tehnisks. Mums ir speciālisti vajadzīgi pārdošanas nodaļā. Mums vajag cilvēkus, kas pirmkārt orientējās
tehnoloģijā, telekomunikāciju tehnoloģijās un konkrēti mūsu produktā, protams, tad radiorelē sistēmās, kur ir komunikabli, kuri zina valodas. Principā varu visiem ļoti ieteikt mācīties valodas. Angļu valoda tas ir absolūtais minimums, bet, protams, ir ļoti labi, ja, teiksim, cilvēki mācītos arī franču, krievu, spāņu. Tās ir vadošās, teiksim, kas mūs interesē un kas ir vajadzīgs pilnīgi visiem speciālistiem īstenībā, teiksim, kaut ko no valodām ir jāzina. Pārdošanā tā tad ir vajadzīgi cilvēki, kuri pirmkārt orientējās tehniski un var arī runāt ar cilvēkiem, strādāt ar cilvēkiem visā pasaulē. Kā jūs zināt, mēs apmēram 100 valstīs strādājam, tas ir visos kontinentos ar ļoti, ļoti dažādu kultūru cilvēkiem, ar ļoti dažādu, teiksim, ekonomisko sistēmu, tirgus attīstības līmeni. Darbs ir ļoti interesants, bet līdz ar to, protams, ir arī savas prasības. Ir vajadzīgi, tā teikt, savs tehniskie speciālisti. Mums ir vajadzīgi arī cilvēki, kuriem ir tehniskā izglītība, bet kurus varbūt īstenībā interesē bizness vai arī, teiksim, viena cita nodaļa, kur mums ir vajadzīgi speciālisti, ir tehniskā atbalsta nodaļa, kur cilvēki ir vairāk tā kā tehniskā atbalsta inženieri. Viņi nodarbojās ar aparatūras testēšanu, ar mūsu partneru un klientu apmācībām, brauc ļoti daudz pa pasauli, teiksim, gan veicot šīs apmācības, gan palīdzot projektu vadībā, instalācijās, projektu sagatavošanā, projektu nobeigšanā. Brīžam mēnešiem dzīvo pa visu pasauli kaut kur apkārt. Tā kā, ja kādam ir vēlme paceļot, tad arī, teiksim, pie mums noteikti to var labi izdarīt. Mēs patiesībā patreiz dzīvojam tādā pārejas posmā, kad mums ir, teiksim, kristāli vai amorfo materiāla elementi, bet drīzumā mēs pāriesim uz tādiem, kuriem ir bioloģiski izcelsme. Tad šis te savienojums, tur, teiksim, silīcijas ar audiem vai tur kāds cits tas te amorfais materiāls ar muskuļaudiem vai asinsvadiem kopā. Tas būs tāds ļoti interesants turpinājums. Es nezinu, vai tas būs pēc 10 vai 15 gadiem, bet es domāju, ka tas būs tāds ļoti interesants turpinājums. Novēlu tajā iesaistīties.